Tad jau no mūsu bērnība mums zina, ka mums vajag to darīt. Tad, tātad pirmajā klasē jau jums, tad, kad runā par meiteņu un puišu attiecībām, jums atgādina. Galvenais atceries izlaizīt. Super. Tā, tiekam nākamreiz. Paldies. Nākamreiz. Aplaudēsim viņiem bišiņ, ja? Nākamreiz. Ļoti labi. Ļoti nu, ko, dāmas un kungi, esiet sveicināti nu jau 8. Dari vai dzer epizodē. Tu zini, kāpēc ir 8 epizodes, nevis 7, jo internetā ir tikai 6. To nezināju. Jā, tāpēc, ka mēs Hypertonā mums bija dzīvā versijā šitas šovs. Skatos. Jā, tā kā bija liesmāli, paldies visiem, kas skatījās mūsu šo daru vai dzēs. Ja es pareizi atceros, mēs saskaitījām, bija kopā pa visu festivālu 120 cilvēki dzeltinās vestītais. Varbūt. Tā arī bija. Nu, tie ir fakti. Tas ir gandrīz jau, tas ir vidējs fakts. Tas nav gluži liels fakts. Par šodienas raidījumu es godīgi pateikšu, diezgan priecīgs esmu, jo tāds cilvēks kā tu arī, tā kā man bija 16 gadi, arī man palīdzēja, tas nebija tu. Jo es domāju to, ka lielākā daļa 16 gadnieku, kas mums skatās, ir pateicīgi tev, jo tu esi atbildīgs par to, ka viņi tiek iekšā klubā bez dokumentiem. Nā, tā nebāja. Tas... Jā, nu, kādēļ tas tā ir, vai ne? Tu esi aizceļojis pēdējā laikā bija Lietuvā padaudz, kas atceros, ja? Jā. Kādā filmēšanas procesa patika tev? Man ļoti patīk. Es Lietuvā, tas ļoti tūpa no Latvijā, un tāda viņa lietuviešu un latviešu cilvēki ļoti tūpa. Man ļoti patīk latviešu cilvēki, tad es aizbraucu lietuviešu. Un man bija tāda mīlestība jau, un es jau sāku bišķi nu, iemāsties lietuviešu valodu. Jo, ja tu māki latviešu valodu, tad lietuviešu valoda bišķiņ vieglāk. Tā latviešu valoda man es sāku no nuli, tad Lietuvā bija bišķiņ vieglāk. Par to īstenībā vecais cepur tev nos, ja runā par valodām, tad mums te vietējie daudz nevar latviešu valodu iemācīties. Es zinu. Tu atbrauc no Brazīlijas, Johaidī, latviešu valoda, kas vēl tagad ir tev lietuviešu valoda? Krievu valoda. Angļu? Anglu, Portugāļu, Spāņu. Amazing. Un tagad es mācu franču un gribu Japāna valoda pēc tam. Japāņa tev ir nākamā, ja? Jā. Pēc franču. Pēc franču, ja? Jā. Tu esi bijis Parīzē arī? Nē, bet es būšu tagad aprīļi. Ideāli, ko tur darīs? Taisīs kaut video aprīli vai ko? Nu, atpūšas. Atpūtīsies, no, ja? Es arī braucu, nezinu, tu redzi, to Red Bull. Red Bull tu brauc ar kapsēm un Bambi? Jā, tieši tā. Tad mēs lidosim 20. aprīļi uz nedēļu. Un, kam nezinu, tad mēs braucu to ārpus Eiropa bez naudu, tikai Red Bull. Tikai Red Bull ir tā kurencija. Nebūs naudu, karte, vispār nav, tikai Red Bull bundžiņa. Tu zini, kā nozīmē bundžiņa mana valoda? Bundžiņa tavā portugaļu valodā? Miskasta? Nē. Māza dupsīts. Māza dupsīts? Jā. Paga, bundžiņa. Ā, tātad es aizbraucu uz Brazīliju. Portugāli, ar Brazīli arī portugāļu valodā. Jā. Un es pasaku bundžiņa, tad pateiks to, ka tas mazais dupsīts. Jā, tu sāki Linda, piemēram. Linda, tas Linda, ir, bundžiņa, Linda bundžiņa, tas ir skaista māza dupsīts. Māza dupsīts. Skaista māza dupsīts. Tavā filmā, es tātad pagaidām, es tikai redzēju treileri, tev tur bija arī seksaina. Jā. Jā, tu ar seksu tur nodarbojies? Pa īstam? Nē. Bet tu gribēji? Nē, jo dāmi bija skaista aktris. Bija ļoti skaista, no, bet no. Vienkārši bišķiņ izstāst, kā tas process notiek, kā jūs imitējat. Tas ir darbs, bet mēs bija zem sega, bet mēs bija ar drēbs. Jums nebija drēbs? Nā, mums bija drēbs. Tāda, man bija tā trūsi, kā ir latviešu? Tā ir latviešu saka trūsenis. Apava, kā ir latviešu trūsi? Nu, apakšbiksis. Apšubiksis. Bet nu, mēs jau te neesam latviešu valodas kursos, tā kā var runāt, kā grib apenis, trusenis. Nē, bet es nebiju stojaks, nebiju. Tas ir tikai bija darbs un tā, esmu profesional. Man arī draudzene šeit Latvijā, tad es nedomāju par to. Uh-huh. Mēs esam tādā veidā arī tad pietuvojušies pirmiem uzdevumam par seks tēmu runājot, kopš tu esi Latvijā. Ar cik latviešu meitenēm tu esi pārgulējis? Jo meitenes tev ir pielipušas, nu tā kā vairākā plastelīs pie manām rokām. Tas ir mana veca dzīve, nu tagad man draudzēs, jau sen man draudzēs. Tagad nebūt, man ir nu tā, tad līdz tam procesam. Nu daudz veci. Nu, Latvija. Zini kāpēc? Jo mēs Brazīlijas vienmēr dzīvā vecākiem. Un kad es dzīvu Spānijā un Somijā, es nekad dzīvu viens pat.
Bet, tā, tu nekad nedzīvoji viens pats. Jā, tikai Latvijā man bija mana pirmā iespēja, tad man bija daudz. Un es zinu, ka bija smieklīgi, man pirmais gadu es dzīvoju Olaini. Un tur ar slarāku lauciniecēm bija tāds. Bet es pēc kluba Rīgā es braucu kopā ar mentori, es autobusu ar vilcienu uz Olaini. Tad, bet, nu, bija vairāk nekā 50. Amazing. Vismā, tas ir labs rezultāts uz zāli, kā ir, kāds ir vidējis. Nu, es neesmu lepojies. Cik gados tas sanāk? Es neesmu lepojies par to. Es neesmu lepojies par to. Nu, metrēs mēs nekārsim kaklā. Tas ir, zin ko, tipa Brazīļa, man bija daudz problēma ar metrēs. Es zin kā, kad tu esi melnais, tad daži cilvēki domā, nu, metrēs ir baju no tevis. Tagad ir bišķi savādā. Ja? Tad es atbraucu uz Latviju, un man bija tāda uzmanība. No maintenance, un tad es bišķiņ runā latviešu valodu jau mums pirmais gadu, un maintenance patīk, un tad bija vieglāk. Bet tagad es mums cietu puika, tagad es nopietu. Mm-hmm. Bet tas sanāk, ja salīdzinu Brazīliju, Latvijā maintenance ir vieglāks. Piemēram, ja tu brauc Brazīlijā, tu būs ļoti viegli, jo tev zilā acis. A, nopietni? Tu būs visas maintenance. Haļāva būs. A, man tas ir Latvijā saustais kaut kāds. Atričāju, haļāva būs. 5 žubītes vienā dienā. 5 žubītes? Lūk, vairāk. Šo, karoši, jāsās, kad ir labākās biļetes un jābrauc. Mēs varam maucot šo gadu. Maucam? No, kad tu mauc nākamreiz uz Brazīliju? No, tikai Zemesvētka. Ā, tas ir vēl rusiņi. No, bet tā tu vari... Tad būs foršas svētkiem, zini? Nebūs dāvans jādāvina. Nopelni naudu un maucam. Tur vēl nopelnīs naudu arī par to? Par ko? Par to, ka tu vari meitenēm tur. Kāda zini? Tu biji žigolo Brazīlijā? Nē, protams, ka nē. Bet tu zini kā, ka mums Brazīlijā mums ir tāda... Apaga, bet šeit ir minus 18. Nē, šeit ir 18 plus. Visi, kuriem nav 18, šobrīd slēdz tādā. Brazīlijā mums ir tāda... Labi, es pateikšu. Brazīlijā mums ir tāda... Mums ir daudz biznesu todu. Maukas mājas būs latviešu valoda. Maukas mājas, tā. Tā ir piemēra, tu ir daudz vietas, kur tu brauc, tu ej tur iekšā. Tu izvēlies mentes, tu ej augšu, tur ir gulta, pusstunda, tad tu vari izvēlies. Tad es atceros, ka tur bija centra, tur ir, nu, viena, nav dzīvokļi, bet kā ir building. Hēka. Tad, piemēra, pirmi stāvis, tad būs 5 eiro mentene. Pirmajā stāvā tad 5 eiro mentene. 5 eiro, otri stāvi 10, 15, 20. Tad, līdz cik? Līdz 100. Un tad, un mentene būs labāk, tad pirmie stāvis kā šmaras, tirsas, bez obis un... nu, varbūt bišķiņ mazāk nekā 5 eiro, 3 eiro, 4 eiro. Es nemūtu, pat tu reāli monētas var iemest? No, monētas, jā. Monētas samaksēt. Nā, es saku par pirmo stāvu. Eiro, jo, piemēram, 5 eiro būs 15 reais. Ā, es sapratu. Tad būs, nebūs monēta, būs... Nu... Bet ja gribētu arī monētās varētu samaksāt pirmo stāvam? Tu vajag samaksāt monētas, jā. Bet es nekad esmu bijusi tur, bet mans draugi bija tur gandrīz katru dienu. Un... Visu kāpēc naudu tērēt? Tas ir biznes, tad ar 4 eiro tu vari dabūt žubīti Brazīļa. Nu, bet Lienes zēlē tu arī vari dabūt par 4 eiro. Nevari. Vai tu esi kādreiz arī tāds ņēmis Latvijā šeit? Latvieši? Jo es esmu dzirdējis to, ka uz Lienas ielas ir tādas meitenes, kuras, kad tu apstājies pie viņas, viņa tev uzpūša elpu, un tu jau piedzeries no viņas elpu. Es tikai dzirdēju, es tikai vienareiz šovasara, kad es braucu no geto, es ar rītenis braucu, es redzēju to meitenes tur, bet es neko nezinu, cik maksā, vai es nerunāju viņas. Nav okay. Neinteresēju. Es domāju to, ka šī pirmais uzdevums varētu būt izpildīts, kā mēs skatāmies fonā ir. Visu cieņu, tik atklāt runāt, ļoti patīkami. Tātad pirms tam tu stāstīji par to, ka nu, tātad bijuši šīs 50 dāmas. Ko viņas tevī visvairāk novērtē? Ko šīs meitenes tevī visvairāk novērtē? Nu, vai vispār meitenes Latvijā? Kāda ziņam? Kas viņām tevī visvairāk patīk? Tā! Tad, ir viena lieta, ko latvieši nedara. Es zinu, kas tā varētu būt par lietu, jā. Ko? Ko latvieši čeki nevar izdarīt, jā. Ko? Bet turpin tu savajā daļa. Nu, pasās tu. Nē, viņi neizsaka pārāk skaisti komplimentus, manuprāt. Arī, bet es nezinu, es varu pateikt to. Jā. Nu, es nezinu, jo pēc tam, no draudzina ģimnīs skatīs to vīdus, tas nav forši. Jā, bet viņi zina to, ka šis ir šovs un nekas nav opiet nav jāuztur.
Labi, nu, nu latviešu puikas nepatīk, nu... Nu... Nē, es vienkārši nesaprotu. Paga. Es nezinu, kā tev... paskaidrot. Jā, jā. Mhm. Nu, zini, kā tu... Tātad... Pēža mēli. Pēža mēli. Atsu kā pēža. Tātad latviešu džeki nesūk kā pēžas. Jā. A, nopietni? Nu, tas, ko meitres man saka. Un tā, tev patīk? Izmēr, tas ir ļoti patīkams process. Tev patīk? Jā. Jo... Es pat esmu bijis visu dienu neēdz, un tad tas tā kā pilns šķīvis ēst. No, zini, ko tu par mans labākais draugs puikas, es pajūtāju viņa saka, fuj, nē, man nepatīk. Mm-hmm. Viņa tikai patīk, kā meitene to darīt. Bet Jack, viņa latviešu puikas nepatīk to darīt. Un Brazīlija mums obligāti vajag to darīt. Tas ir kā likums. Jā, tas ir kā likums. Ja tu to nedari, tad meitenes pēc tam sāk likti lietas par tevi. Tad jau no mūsu bērnība mums zina, ka mums vajag to darīt. Tātad pirmajā klasē jau jums, tad, kad runā par meiteņu un puišu attiecībām, jums atgādina. Galvenais atceries izlaizīt. Mēs sāka, ka mums vajag ēdīt to. tu zini tādu jogurtu, ka tu ēdi karotu? Danone jogurtiņš. Danone, tu ēdi bez karotu. Ļoti labi. Bet īstenībā, latviešu džeki, come on, visi tagad nosties epizodu. Nē, vismaz šobrīd jau aiziet nopērkat Danoni jogurtiņus mazos un trenēties un ēdiet viņus bez karotas. Bez karotas, jā. Tas ir... Jā. bet tas ir labs treniņš. Es esmu dzirdējis to, ka tu arī tikā plāno vai esi treneris? Futbola treneris, jā. Tu esi futbola treneris? Jā, esmu futbola treneris, bet... Pēc to situāciju negribu runāt par manu futbola treneri, es vēl kožas treneri, tas nav forši. Pēc citu, ko mēs runājam par seksu un tā tālāk, tas nav labas piemēram. Nav laba pārējā, bet nu vienkārši tas bija, tā kā tu biji kā treneris tikko Čekiem Latvijas par Danoni, tu uztrenēji mūs, tagad tu treneri futbola bērns. Nē, es daudz sadarboju ar bērnu, jo tāda ar futbolu man ir tāda, es ar bērnu man ir tāda, Es esmu futbola treneris, mm-hmm. un man arī savu sociālu projektu ar bērnus. Ah, sociālais kur projekts. Kur es eju uz vidusskolu vai kaut kādu nometinu, es runāju, ka jo esmu prieti narkotika. Esmu ļoti prieti narkotika, man nepatīk. Tad es mani besi, ka daudz bērnus viņa grib būt gangsta un domā, ka nu, kokaīna, tas ir forši un tā tālāk. Tad un cigarets, tad es eju runāju par to, ka nav forši. Un, manuprāt, diezgan laba pārīja ir, jo jautājums ir diezgan konkrēts. Labi, pamēģināsim sākumā caur puķiem. Tātad, iztēlies, ka meitene ir garāža. Meitene ir garāža. Yeah. Un tu tagad piebrauc klāt pie garāžas ar mašīnu. Jā. Yeah. Cik gara ir tava mašīna? Autobus, mini golfs, Rolls Royce, Mercedes S-klasa AMG. Nezinu. Man nav mašīna. Ok, bet tu brauci autobusā uz Olainu un varbūt tev vilciens? Nē. Nu, varbūt mēs varam dzēr? Tik ātri jau, jā? Jā. Bet ja mēs tikai tā bišķiņu patīzojam, tā ka tu parkojies iekšā, tu kārtīgi apskādēji sienu? Nu, ir normal, jā. Tad vismaz nosauc pirmo ciparu. Kāda zini pirmā cipra? Nu tā tad ir centimetri, jā. Nu, sākā viens. Viens? Jā. Pff. No paga, no tipa, piemēram, no 20 jau sāks ar 0, ar 2. 2, jā. Tad no 10 sāk no 1. Jā. Nu jā. A, viens? Nu jā. Tas priecīgi, jā? Jā, nē, tad ok, bet tāpat jāiedzer. Kāpēc? Es atgūdēju? Nē, tas jau bija tikai pirmais cipars. Nu, labi. Tā, mēs ielēsim tagad, es būšu bartenders. Labi. Es ap citu tagad kopšu strādā. Paga. Jautājums tas ir, kad ir gatavs vai? Ā. Nē. tas bija gatavs? Nē, dzera. tas ir, kad ir... Paga, bet ir daudz situācija. Es tikko sap... Jā. Tā ir daudz situācija. Paga, bet tu nesāc, ka tev ir kā kivičam? Septiņi izmēri? Tagad... Cik tev ir izmēri? Septiņi kā kivičam? Piemēra, kad ir augsti, ir vieno izmēri. Jā. Kad ir vasara, tad ir... Tu tikko nosauci augstumu un negatavu. Nē, es okay. jau. Tā, tomēr mēs iedzeram. Blē, tik daudz? A, tas jau ir tāds. Nē. A, tas ir puse, jā? Nē, tas ir viens.
Plēt, pizdēts, bļē. Tas nav labi piemērs pret bērnus. Bet atgādini to, ka šis ir 18 plus raidījums un tevi cik gadi? 25. 25 pagājušajā gadi. Nedēļa, visi, bija, visi to drīkst darīt. Pagājušajā nedēļa bija mana dzimšanas diena. Jā, bet bērnu to nedarīt, ja te kāds svarīgi, kas skatās. Es tā ceru. Oi. Kāds vispār tavs mīļākais alkohols? Beigu beigās tu tur naks klubos, tur principā pusnedēļu pavadi. Es zinu, ka... Es zinu, ka es neesmu latviets, tad es nedzeru tik daudz kā latviets. Man tipā vienu glāzi, divi glāzi, tas ir pietiek. Bet man ļoti garšo Jack Daniels Honey ar kolu, tas ir mana mīļākā. Bet kad esmu klubā, es tikai dzeru runkolu, vienu vai divi runkolu. Tas vai laikam populārākais dzēriens, ko jūtos. Runkola vai jāga visi runkoliņas tikai. Jā, runkoliņa manā mīļākā. Tu maksā par dzērieniem, ko jūtos? Nu, netak. Netak. A kas tu vispār? Nē, es domāju, es gribēju noprecēt, kas ir tava... Kā to nosaukt? Tu esi menedžeris? Kas tu esi teikt? Es visu daru kojots. Tev piedara kojot? Es visu daru. Mm. Tādāju pasākumu, es tādāju, piemēram, kojots flā Instagram, es uztaisu videos, tā tālāk. Mm. Bet, piemēram, es visu laiku domāju par jaunu pasākumu. Man, es tik sarunāju... Pagājušā nedēļa ar Prusaks, tad viņš būs 26. Marta kojota, tad tiekamies tur. Un tad es visu laiku domāju par jaunu, ko mēs vajag, tagad es meklēju Krievu, dziedatājus. Tāpēc tu arī diezgan daudz brauka apkārt, un tu esi diezgan redzējis, esmu tur citādiem menedžeriem vēl no citām valstīm. Ko man ļoti patīk, visu laiku, kad esmu citu vietu, citu klubu, es braucu uz klubu, es eju klubu iekšā, tad visu skatos, tipa jauna idejas. Tad visu laiku, kad es braucu atpakaļ uz Latviju, man ir daudz idejas no ārpus. Kas ir nākamais papildinājums kojotiem? Būs tikai nākamā gadu, kad mums būs renovācija. Tāda būs, jā. Nu, es nevaru pastāstīt. Nu, vien tādu višķiņ tā saldumiņam. Tad, nu, es vēl nezinu, jo mums lielu bosu vajag piekrīt, bet es gribu samainīt to gaudījums. Ar gaismu. Tāda gaisma būs tipa kopā. Es nezinu, kāpēc. Ā, tātad galds ir, jā? Un no galda nāk kaut kā gaisma? No tipa... Ā, es nezinu, kā paskaidrot. Nu, ejam tālāk. Nu jā, es sapratu. Nav izvarīgs. Labi, jo tad mēs parunāsim bišķi par naudu, jo skaidrs, ka diezgan daudz dari. Kojot ir filma, ir kaut kādas sadarbības, kaut kas vispārējais. Tātad šī konkrētā lietuviešu filma, cik tu nopelnīji? No filma? Jā. Visu kopā bija 4. 4000? Jā. Un tas cik daudz strādāja? Cik tikai jums bija? Tikai 12 dienas. Mhm. 12 dienās nofilmēja filmu? No, mēs filmējām vienu mēneši, bet mana daļa bija tikai 12 dienas, bet bija ilgi, jo dažreiz filmēju no 7 no rīta līdz 3 no rīta. Tāda bija gandrīz 20 stundas filmēju vienu dienu. Tāda bija 12 dienas ļoti grūti, bet paldies Dievam bija beigas forši. Tipā, viss bija labi. Diezgan profesionāli atbild, tā kā sportisti. Vai jūsu reperu, tu vēl esi ieskaities kā reperus vai īsti? Jā, es gribu uztaisīt albumus šogad. Toša? Jā. A, līdz šim tev cik dziesmas? Tev man tikai nāca... divi. Nāca ar mums, nāca ar mums. Balsu un Melns. Balsu un Melns. Jā. Bet mēs tagad es sarunāju ar Kriviņš, man būs dziesma. Jā, viņš būs laika. Ar Singapūras satīnu kopā vai? Nezinu, vēl nezinu. Redzēsim. Bet mums jau ir bīci, man jau ir mana daļa, viss gatavs. Mums vajag tikai uz studiju un sarakst un ieraksti. Mm-hmm. Būs bomba. Jo, īstenībā, es kāpēc pēkšu sāku nāt arī par reperu lietu, jo aktieris tur arī saka menedžeris un kas tur vēl tur kojitos. Gribēju tev paspiest roku, jo tu esi pirmais īstais aktieris mūsu raidījumā. Un Evelina? Nē, nu tu esi pirmais īstais. Tā kā... nu, lūk. Un runājot vēlreiz vien par sportu, par sacensību, kurš labāks, kurš sliktāks, kā vispār ir ar reperiem Latvijā? Ir kaut kādi, kas ir no tev pazīstamajiem, nu tādi, kuriem varbūt to vienkārši nevajadzētu darīt, varbūt?
ko es nevaru. Tā tad ir reperi Latvijā daudzi, Latvijā, mm-hmm. viņš pazīst. Mm-hmm. Un ir sacensības savā starpā, kurš labāks. Kur labāks? Jā, un es vienkārši domāju, vai tavā draugu lokā ir kāds, kurš, nu, varētu tā kā to mikrofonu nākamreiz izslēgt, kad ierakstījies. Tā, man miļākais būs ir Singapūris un Prusaks. Prusaks, es domāju, ka tas ir viņa augsta līga, tagad viņš, ko viņš dara, es domāju, ka neviens nedara Latviju. Man ļoti patīk. Man ļoti patīk Singapūris. Nu, jā. Tas, domā, bet ir kāds, kurš tā kā liekas tāds... Ai, bet es negribu pasāstīt. Jā, ok, jo īstumā mēs tagad esam nonākuši pie nākamā uzdevuma, kur tev nāksies vienkārši to izdarīt. Tev būs tikai savā draugu lokā jāstāstā, tad tie reperi, kurus tu pazīsti, un tev būs jāsarindo šie reperi no sliktākā uz labāko. Lēt. Un ja tu vari, un tas īstumā ir arī obligāti, mazu pamatojumu, kāpēc. Varbūt jums ir kaut kāds ķīviņš attiecībās vai kas, nu kaut kāda backstory. Labi. Jā, un es vienkārši atgādināšu tos repers. Ja tu man paradīs, vai tu pasaki? Nu, es domāju, vienkārši tas ir es, Reiks, Denis, Elfs, Prusaks, Treplav un Pablo. Es tev varu teorijas iedot šo te sarakstu, lai tev vieglāk. Es tā rādu tev pat apakšējā rinda. Tā, kurš ir sliktākais? Kurš ir sliktākais? Nē, tu, jā, tu arī vari dzēt. Nedari tā. Jā, ne, bet tas ir okei, okay. Visi atceras, tikai šovs ir, un tikai viens no viņiem būs sliktākais. No visiem... es domāju, ka... Es domāju, ka Trap Love. Mm-hmm. Un kāpēc? No, kāpēc visiem pārēc, tas ir man, viens no labākais draugi tādā. Trap Love man... Es pazīstu, bet es jau sen nekontaktēju viņu tādā. Tā būs vieglāk, ja es sāku Trap Love. Mm-hmm. Viņa tā dziesma solīju mātei, tu viņu dzirdēji vispār? Vai tu jau viņu tik, tu pat viņu nezirdējis, viņa ļoti senerā. Es tikai zinu tāda, ai, es neatceros. Tad es saprotu, kāpēc viņš tavu prāt sliktākais. Ok, nāk. Pagabā, bija viena ļoti laba dziesma, kura man ļoti patīk. Tikai nesās dungot kādu Prusaka dziesmu, jo... Ok, Dievs. Jo tas ir Treplau. Nu, skaidrs, bet tas īstenībā ļoti labi ir, tā ir laba atbilde. Nu, tad nākamais ir pēc sliktuma. Pagad, pirmais bija, kuru sliktāk. Jā, šis bija sliktākais, jā. Un tagad, kur labāk? Nē, tagad vienkārši kāpjam augšā, līdz labākajiem. Tāda būs, nu, veci, nu, obligāti vajag. Ā, nu jā. Labi, tāda Trap Love. Elfis. Un kas ir ar Elfi? Tas ir Elfs? Mums ir dziesma kopā. Jā, nu lūk. Nu, man ļoti patīk viņu. No Elfis viņš ir ļoti gudris, bet no visiem pāriem viņš ir, domā, ka citi labāk. Mm-hmm. Labi, Denis. Tomēr Denis. Denis. Kaut kādu sliktu lietu pasaka par Denis? No, neko es likti. Tikai... Neko es liku. Dikcija, kas tev nepatīk viņā? Nu? Nē, jo viņš ir vairāk par cīņu jau MMA, un man tas nav man šits. Man tas nav, ko man patīk, bet viņš ļoti labs. Mm-hmm. Pēc tam Elfis. Un kas ar to Elfis arī nesaprati, jo tu pasaki, viņš tev ir bijis dziesmu ar viņu kopā pat, bet tomēr viņš ir slikts. Es neteicu, kā viņš slikts, bet es tikai teicu, ka... Nu, sliktāks par citiem, jā. Bet no tiem viņš ir, no piemēra, ja tu izskatu, 5 komanda, Barcelona, Chelsea, Real Madrid, PSG, ja es saku, ka Real Madrid, tas nav mana miļākā, tas nav viņi slikti, tas ir, jā. No visiem viņi ir sliktāks. Bet Elfs, nu, nav nekā slikt. Bet nav arī nekā labas tenai. Ir labas, viņš ir labas. Ļoti gudrs. Un forši puika. Kad tu pasaki par reperi, kad nu, viņā viskas labais ir, ka viņš ir foršs puika un gudrs. Nav, no, man patīk viņu flow, un viņu ļoti ātri, viņš, kad mēs uzrakstījām Nācijā mums, viņš rakst, un jau viņš bija gatavs. Jā, malc, jā. Bet no Prusaks, Reiks, Pavlo, no Elfis pēdējā vieta. Mm-hmm. Pēc tam Pavlo, tāda Reiks, tāda Prusaks. Un kur tā mīļākā dziesma no Prusaka? Pirmais līga. Pirmais līga, jā. Pirmais līga man tā patīk.
Es kačāju fitnes zāletum pirmais līga, man tā patīk. Nu jā, pirmais līga. Man patīk to vārds Prusaks. Tik labu vārdu. Labi izklausās, tev, Prusaks. Bet ja tev Prusaks ienāk mājās? Nu tad es biju ašķīvas. Nē, bet to vārdu Prusaks man patīk. Kā izklausās? Prusaks, Prusaks. Prusaks? Ļoti, ļoti labi izklausās, man patīk. Bet, ja būtu tā, ka tava meita dīvainā viņam... Nu? Nē, nu tās dziesmas. Jā, jā. Jā kā mana būtu, meita, kā mana būtu, meita vai mana kā meita? Kā būtu, ja tava meita dīvainā? Suka viņa kram? Jā. Nu, tā ir dzīve, ko es varu darīt? Viņa ir brīvs. Brīvs putniņš. Jā, nu, es domāju, Latvijā, Latvijā ir ļoti mašīsts. Mašīsts? Jā. Kā ir latvieši, tipā, feminizmu? Seksists? Nu, jā, varbūt seksists, bet, jo, ja puikas drāži daudz meitenes, viņi ahujena čaļi. Bet, ja meitenes gribi drāži daudz puika, lai viņi drāži. Tas ir viņi brīvs. Tas ir, nu, meitenes gribi seks tāpat, kā puikas gribi. Tad, ja mana meita gribi suka prusaks kranta, lai viņi suka, bļa. Jā, jo, manuprāt, Latvijā vēl aizvien ir tā, ka, nu, džeks... Kad guļ ar meiteni, vairākām meitenēm tas ir varonis, bet meitene, ja ar vairākiem, tad viņa ir šļuška. Jā, tas nav tava mentalitāte, tava mentalitāte nestrādā. Tā nav pareizi. Jā. Bet principā es domāju, ja šādi turpināsies un ārzemnieki Latvijā brauks iekšā vairāk un vairāk, tad es domāju, pēc 10 gadiem tas būs tad normāli. Jo latvieši paliek mazāk. Un tad jūsu mentalitāte pārņems mūsu, nu tā kā saprot? Tas jau būs labi, tā būs jau labā lieta. Hei, bet daudz latvieši negribi, kā aizimnieks nāc šeit. Daudz aizimnieku negribi. Tu domā, ka tev bija haļava? Nu, ka tu patika visiem? Nu... Paveicās vai tas bija? Nu, nē, protams, ka nav haļava. Es mācos latviešu valodu, bija grūti, tas nebija haļava. Man vajadzēja... Es strādāju šokolāda fabrika, man vispār nebija auga. Es dzīvoju kojos vienu gadu, tad mana dzīve bija grūta, nebija haļava. Tagad ir haļava, bet piec gadu atpakaļ, vispār ļoti grūta, ļoti, ļoti grūta. Tad es strādāju šokolādes fabrikā kaut kur pat, un tagad ir jau nu, augšpus, jā, ir filmas, ir klubs. Un vienkārši par klubiem runājot, kur vēl tev klubi Latvijā patīk? Nevien. Vispār neviens? Vispār neviens. Coyote Fly. Kad man ir brīva diena, es braucu Coyote Fly. Nu, tad mums nav konkurence, es tev atričāju. Vispār... Ja tas īstenībā ļoti labi, jo mēs esam pienākuši pie pēdējā uzdevuma. Baga, atpakaļ par aizminieku, ko es gribētu runāt. Par ārzemnieku, jā. Jo esmu pateicīgi, esmu priecīgi, jo es atvēru daudz durvis par melnē cilvēki. Tātad mums indieši, pakistānieši, paldies Filipam. Nē, nav par to. Kebabs. Bet, piemēram, es esmu pirmais melnēs, kuru uzrakstīju latviešu dziesmu, puika. Es esmu pirmais melnēs, kuru bija lietuviešu kino. Vispār. Nopietni? Vesturi. Pats pirmais? Pirmais. Tad es domāju, ka pēc manis būs vieglāk aizminieks vai melnē cilvēki, jo pirms tam tu neredzēji melnē cilvēki televīzija, piemēram, vai YouTube šovs, tu nebija, tad tas ir forši. Vai es gribētu, ka cilvēki runā vairāk par to, jo, piemēram, Lietuva, visas portāls, Delphi, visu laiku runā par mani, un runā, ka es brazilietis, kuru dzīvo Latvijā, bet neviens latviešs runā, kā es biju Lietuvā filmā, neviens nerunā par to. Tas īstenībā tā arī bija, tas savā ziņā pat klusums bija. Jā, yeah, no, latvieši, no, zin, ka man bērns latvieši patika huņas. No, atceries, man bija video, ko es jokoju, kā es gribētu izrubīt Neidzu un Kiviču. Jā, nu tie... Tur bija visu, Delphi, Apollo, Fenix, tas nav izvarīgas lietas. Neviens gribi runā. Tāpēc arī iet tāds čels kā Kiviču, nu, uz laiku, uz augšu un interesi. Kāds sakars, no, es varu pateikt. Piemcam, es biju draugā Neidz, es teicu viņu, nu, tas forši čāris, bet tagad es viņu un Kiviči, viņu abas dabai abas, 100%. Man nepatīk, man vairs nepatīk, es teicu, es viņu atsekoju, mēs vairs nedraudzēju. Pēc to koronavīrus divisa, pat ko viņš saka par Kīnu cilvēku, tas nav labi, man bēs jāra, kā Latvijas cilvēki gribi runāt par to, par divis bija jokotājs, nopiet. Tā jā, tā ir dzīve. Nu, es domāju to, ka ja tava filma, tad rādīs
vismaz vienu reizi saprotu Veseļa Puteņa priekšnieku. Tu esi runājis, ka iespējams būs kaut kur arī Latvijā noskatām tā filmu. Viņš man teica, ka viņš ja runāja to, jo man filma bija Akme Films. O Akme Films ir ofisa Latvijā un Lietuvā. Un viņa teica, ka viņa mēģināja vienā scēnā šeit. Jo ir visi Eiropa, Londona, Barcelona, Amsterdana. Vajag Latvijā, mana lielāka auditorija Latvijā, mana mājazi Latvijā, tad vajag Latvijā. A tu šobrīd jūties vairāk jau kā latviec vai brazīliec? Vai tu vienkārši sadalīsies pilnībā uz pusēm? Tas ir uzdevums? Nē, tas vienkārši parasts jautājums. Nezinu, vai cīk. Nu, bet teorētiski tev patiktu, ja par tevi latviešu runā kā par savējo. Un, piemēram, priecētos par to, ka reka mūsu Filipi, jo kad aizbrauc uz Lietuvu, nofilmējās lielā filmā. Jā. No, šeit ir mana mājas, ko? Es jau šeit 5 gadu. Jā. Es ļoti gribētu, ka manā ģimenē brauc šeit un dzīvo šeit pavisam, jo man ļoti patīk Latvija. Es mana mājas. Bet tomēr tu labprāt pārziemo Brazīlijā. Ko? Pārziemo, tā kad ir augsts sūdīgs laiks šeit, yeah. Tu labprāt tā, tomēr aizbrauc uz Brazīliju. Bet arī jo zemesvētku man vajag būt pie ģimenes, jā. Pie ģimenēm, protams, ar mamu un tēti un zbedīgi, jo es jau 5 gadu šeit. Un mana mama un tēti, viņam vecāk, tu vari redzēt. Un tas ir, tas ir nav forši, ka tu 5 gadu prom no mājas, mana suni nereau veci tagad. Varbūt nomīši, mans vecs tēti vairs nevar, viņš vairs neatris par mani. Tāda ir grūti, ka tu esi 5 gadu šeit un tu tipā zaudē tavā ģimenē, ko viņa dara manā māsā. Protams, jā, tu jau vairs nevar izsakot, cik sarakstīties uzvanīt. Jā, protams, es runāju katru dienu par telefonu, bet tas nav to pašu. Man zin, kā tu mīlestība, kā tu jūti, kā tu esi kopā ar tavu mamu un tēti, tas ir savādāk. But... Starp citu, Portugālē, Brazīlijā, tā visā pusē, jums tur patīk sabučoties uzreiz sākumā, vai ne? Tev ļoti besī tas, ka Latvijā ir šitais rokas piešana. Man nepatīk bučot, kā tu runā, kā tu bučot Niklāvis, jā, bet, okay. but, yeah. Bet uz vaigiem. Tu gribētu, lai mēs to daram vairāk? Lai mēs visi to darītu Latvijā? Tā kā sasveicinās tad... Pa multi bučot? Nē, nu uz vaigiem, zini, nevis tā kā rokas spiešana oficiālā. Bet es jau daudz cilvēku, daudz puikas, es jau bučot. Tas ir respekt, tas nav nekās pediņš vai... Jā. Mums vajag vairāk, nu jo cilvēki latvieši viņa patika, nu tipā, materiāli, nu naudu, pūdeļi, bet tas ir izvarīgs, veci. Tas ir ļoti svarīgs. Nu, našu. Es ceru, ka Niklāvis nebūs dozmīgi. Mums ar Niklāvu viss ir izrunāts. Labi. Tas gan izkārt tavu meitu un Prusaka situāciju. Ja grib, tad dara. Nē, bet protams, es Prusaks pēc tam izrubīšu. Ā, ja tas vēl ir tāpat viņi izrubīt. Izrubīšu 100%. Jā. Labi, tagad par ģimenes tēmu runājot ir nākamais uzdevums, jo tev būs tagad iespēja pievilt savu ģimeni. Labi. Tā kā pateikt viņiem arī bija derči. Tad tu strādā Kojitos. Jā. Tev būs jāuzvana, un tas ir uzdevums, tev būs jāuzvana Kojit kaut kādam priekšniekam, kas tev tur ir, un jāpasaka to, ka tev firsts ir piedāvājis nereālo līgumu, krūtu, un tu esi viņu pieņēmis, un kad tu eji uz firstu, visu darīt to, ko tu liec Instagramu, menedžerijas. Viņa neticēja 100%, bet es varu uzvanīt. Bet viņam Nu tā mēģināt, es pēc ticinamāk, protams. Jā, bet būs angļu valoda, labi, jo mēs visu laiku runājam angļu valodu. Mēs... Un ja tu negribi to izdarīt, tad šoreiz ir sots divi šoti. Nā, es varu izdarīt. Es ceru, ka viņa cēri telefonu. Jā. Hi, you busy? Ko? Kur tu esi? Hello. Kur tu esi? Brūkstīt. You busy, yes? Yes, can I talk to you for 1 minute? You can't get out of the event, yes? What? You can't get out of the event. No, but can you write me? Okay, I'll write you. Quiz pateikšu viņi. Uzrakst to, ka pēc filmas Lietuvā, ko tu taisīji, ir lielāka uzmanība tev pievērsta no visādām vietām. Un first tev piedāvāja. Tu filmēsi šitā vai ko? Pēc tam mums esam skrīnšot vienkārši, pareizi saprot, bildīt.
un uzrakst to, ka Fers tev piedāvā ļoti labu dīlu. Un ka principā tu jau labprāt no šīs ceturtdienas nebūtu, un tas Red Bull pasākums tev arī īstenot pa ceļam, jo tas jādara tieši šodien. Fers Dacia just offered me great deal, tā kā jā, un no kur tu nevari atteikties. That you couldn't... Es angļu vēl nemāk tik labi. I can't say no. Uzrakst pašā sākumā par to, ka tev tas exposures no lietuviešu films ir, ka tā kā visi pievērst uzmanību tagad. Nu, lietas nav. Viņa visi zina. Ah, zina, ja? Mēs esam tipa labākas draugas. Po viņa bana boss, bet mēs esam tipa labākas draugas. Bet viņa pa to neticēja, 100%. I can't say no. It's a lot of money. They offering 2,000 per month. Bet uzrakst tā ritīgi vairāk, kā tevi kojītos. Per month. Tas jau ir daudz vairāk, kā kojītos? 2000... Tas ir uzdevums? Nē, es domāju, uzrakst tā, lai tas ir čisti daudz vairāk par to, kā ir kojītos. 2,000 euros. Tas ir daudz jau, uz tā fona. Jā, tas ir daudz. 2,000 per month. With contract and visa. And visa. A viņi tev nepiedāvā kojiet? Es nepajautāju. Bet vai būtu šo gadu, man vajag, jo man, tas ir mana pēdējā gada. Man atļaujuši 3 dienas tikai līdz jūniju. Tad, ja es nedabūšu, tad man vajag braukt prom no Latviju. Tad būtu, būs? Meitenes tur norādāsies. Nu, man vajag tikai viena meitene. With contract and visa. That's all, jo? Pasīšos bišķiņ vienu sekundīti. Nu, nosūt, un tad būs atbildi. Mēs vēl bišķiņ pagaidām. Labi. Cik tev ir Latvijā vispār īsti draugi? Īsti draugi? Nu tā, čista čomi. Tu tikko pēdējais, ka viņi tev labākā draudzene. Jo skaidrs, ka tev cilvēki apkārt ir simtiem. Tā, bet labākas draugas man daudz. Īsti draugas man ir draugas. Jā. Man ir daudz draugas, kā es zinu, ka ja man vajag kaut ko tagad, viņi man palīdzēs. Tad mans labākas draugas tā, ko es runāju katru dienu cienu Liepāju. Mēs katru dienu runājam, tipo, katru dienu. Bet, piemēram, es zinu, Žanis Pavlo. Jā. Viņš bija mans labāks draugs, un viņš ir tagad, bet mēs daudz nekontaktējam vairāk, kā pirmsam. Bet es zinu, man vajag kaut ko tagad, viņš ir palīdzēs. Tāpat jāpalīdzēs. Tāpat. No Liepājā tu arī ar Porziņu diezgan daudz tusē. Nu, tā kā ir tusēt, bet mēs esam labs draugi. Un tu pat biji arī... dzīvokli Ņujorkā, cik es redzu. Fui, tagad jā, jau, ka tu arī Dallasā biji. Es biju jau 4 reizes pie viņa spēle. Ņujorkā un Dallas. Un jā, no Porziņu games viņš arī man daudz palīdzēja. Un es biju ļoti pateicīgi par viņu. Porziņš kādam no jums izmaksā kaut ko arī kādreiz? Vai viņš nemētājas ar naudu? Vakarījās tās? Nē, nu piemēram, es aizbraucat un veču šitas visu uz mani. Vai viņš tā nedara? Jā, viņš visu laiku to dara. Man nepatīk tādas lietas. Bet tu nesaki nekad nē? Bija situācija, ka jā, jo... Mēs brazilieci, mums esam ļoti pride. Man daudz nepatīk, kā cilvēki sapra par mums. Bet, no piemēram, kad mēs bija dāga restorāna, es nevaru samaksāt. No, daudz reizi vakariņas, ko mums bija 4 cilvēki, un vakariņas bija 900 eurus. Protams, es nevaru samaksāt 900 eurus. Pēc tam dzīvoju 3 mēneši zem tilti un Rolton zem. Bet Rolton tev garšo? Man garšo. Yeah. Bet viņš ļoti labsirdzīgs. Viņš visu laiku grib palīdzēt cilvēku. Un es domāju, tas ir viņa problēma, jo viņš visu laiku neim galva, jo ja viņš nevarēja palīdzēt cilvēku, viņš palīk ļoti bēdīgi. Nopietni? Tad tāpēc viņš man pagāja garām Dallasā un neuzsita 5. Viņš bija bēdīgs, nebija kādam izmaksājis ilgu laiku. Jā? Jā, nu es viņu tā kā biju kādreiz runājis, un viņš man atstāja uz sīnu gandrīz vai. Šā te nogāja grok. Un viņš bija bēdīgi par to? Nē, viņš bija vienkārši tajā situācijā bēdīgs. Nu, es saku viņa veci, tas... Arī kaimiņieniem grib palīdzēt. Tas nav priekš tevi. Nu, viņš ir... Nu, mums ir mūsu dzīve šeit, nu, Latvijā, tad... Lai cilvēki dzīve viens pat.
Jo viņš nav šeit, kā cilvēki var dzīvot bez viņa. Tad saku viņam, netraucē par tās lietas. Bet tāpēc viņš uzbūvēja Liepājā Porziņu pilsētu. Nu, kur viņam tur būs kaut 6-7 mājas ir uzbūvēts. Tas būs tā kā palīdzības centrs visiem viņa draugiem mājas sacēl. Jā, tas ir viņa. Tas ir viņa. Tā daudz laukumu apus Latvijā, tagad Tukumu, Liepājā, Rīgā. Viņš patīk paredzēt cilvēku. Un tas ir forši. Cik maksā tās pulkstenis? Man bija dāvana. A, dāvana, ja? No Porziņa? Nē. Porziņš ir kaut ko tādu krūtu uzdāvinājis tev? Jā. Nu, viņš man uzdāvinā viņa pirmais dālas kreklus ar parāksu. Nu, tas man tas ir ļoti... Tas bija īstumā forši. Tas ir ļoti forši. Bet tā kā spēles kreklu pat, ja? Spēles. Tas nebija spēle kreklu, jo Viņš bija trauma, tad viņš vairs nespēlēja, tad neviens to nepārdod veikalu. Bez viņa sviedriem? Nebija veikalu to kreklu. Jā. Tad man bija ļoti priecīgi. Bet, kā es teicu, man nepatīk materiāli lietas. Man patīk vairāk, Emocijas. Emocijas, jā. Mana pirmā reize New York, kad bija viņa spēle, un viņam man iedava trešā rinda. Trešā rinda vieta. Tā jau ir kaut kādi... Tas ir dārgi. Tas ir ļoti dārgi. Es biju blakus ar Nick Jonas un Joey Jonas. Nopietni? Jā, viņas priekšas sēdē. Tas ir ok, Dievs, bet tik forši. Citu pasauli tur Amerikā ir, vai ne? Citu pasauli. Jo ir Mark Cuban arī nofičējies. Citu pasauli. Man daudz draugu tagad arī no 13 Reasons Why. Zini, 13 Reasons Why Netflix. 13 Reasons Why. Ah, 13 Reasons Why. Jā, visus aktēris arī. Mēs esam draugs. Amerika tas citu pasaulē. Tas kā Brazīļa. Nu... Šeit mums ir bišķiņ tā kastīta. Piekritīs. Kaut kas ir aprobežots kaut kādā veidā. Jā, ir tāda lieta, kā mēs... Latvija ir tāda lieta, ja tu esi, piemēram, ja tu esi influencers, tad tu pasaigā tikai influencers. Nu, ja tu esi futbolists, tu pasaigā tikai futbolists. Tad ir tādas grupas, nu, piemēram, visu laiku aizreizu Evelina, viņa ir kopā Alota, vai Emīlija, vai Laura, vai tu. Es sapratu, jā. Ir tādas grupas. A tev patīk miksēt tās grupas? Man patīk miks, man patīk visu kopā. Jo, no kuries nāksu, no kuries nāku, nu, ir visu kopā. Nu, es domāju to, ka jebkurā gadījumā šobrīd uzdevums ir izpildīts. Vienkārši mēs sagaidām vēl pēc tam, ko viņi būs atbildējis. Jebkurā gadījumā es arī tev piedāvāju tomēr iedzert vismaz vienu no diviem šotiem. Kāpēc? Jo, nu, mēs ļoti ilgi gaidām to atbildi un tur tā situācija. Bet es neesmu vainīgs. Jā, tas nekas. Ko tas nekas? Tāpat jāiedzera. Saliešu, es jau ko tad. Bet man pulsē versi. Davai. Es uzreiz uz fitni zāli. Ah, pakačās, bišķi. Nāda pakačās. Tas ir pusseplē! Es esmu latviec. Tu zaibā. A, ko, tu nedzēri? A, man nav glāzīt. Labi, es domāju to, ka ir bijis diezgan laba epizode. Piekritīsi. Ko mēs tagad nākamais daram? Ejam uz tavu filmu, visi, kas var aizbraukt līdz Lietuvai. Jā. Līdz kuram vēl rāda viņu? Nezinu. Nezinu, jā. Bet... Principā var sanākt, ka mēs aizbraucam uz Lietuvu un sen kino vairs viņu nav. No, ir, jo... Nu, ir vēl. Jo trešā, jau ceturtā nedēļa viss vairākā the most watched movie in Lithuania, kā ir latviešu. Viss... Vairāk skatītā filma Lietuvā. Ā, nopietni. Jā, jau ceturtā nedēļa uz, tipā, pēc kārtas. Labi. Nu, kas vēl, tad mēs gaidām tavu albumu un skatīsimies, vai tu būs pēc šīs epizodes... Un YouTube kanālu būs daudz jaunumiem. Jā, un skatīsimies, tad vai pēc šīs epizodes tev būs sasista seju pa nedēļu no tiem reperiem, varbūt. Nu, jebkurā gadījumā. Nu, es visu laiku dievis, tad dievis visu laiku man sāka. Tad arī pasargās no Pavlo visiem pārējiem no Elfa. Jā, viss būs skaitība. Mēs esam draugi, mēs esam čoms. Jā, nu tad laikam tiekamies nākamajā epizodē, ja mūs vēl šis šovs notiek. Jā. Laikam jau, ka būs. Ceru, ka būs.